Esmu keramiķe Maira Karstā. Es vienmēr gaidu pavasari un silto laiku, jo tad es atveru darbnīcas durvis, es dzirdu, kā dzied putni. Tas zars aug tā, kā viņš vēlas, viņš ļaujas, viņš nelauž to formu. Man ļauj padomāt, man ļauj saskatīt dārzs. Viņš man nomierina. Dārzs man ir devis vislielākās iedvesmas, jo no tā es arī esmu atradusi savas dilles. Reizēm es velkot dilli jūtu, ka roka ir tik atbrīvota, ka es ar aiztaisītām acīm varētu zīmēt. Laiks tā kā mīkstina gan to manu zīmējumu, gan mīkstina reizēm arī to krāsu un arī mana roka plastiskāk zīmē. Es ikdienā vairāk strādāju ar akmens masu. Es veidoju gan lielas vāzes, gan pie virpas, ikdienas traukus, bļodas. Vienmēr mums blakus ir tā sajūta, ka keramikai jābūt mazliet ir funkcionāli. Es no tā arī neesmu tikusi vaļā, jo man ir sajūta, ka tas ir dabas materiāls, darbs, ka ir funkcionāls un ka viņš turpina dzīvot. Cilvēki viņu lieto un par to priecājas. Es jau it kā zīmēju skices, bet es zinu to, ka nekad es neesmu uztaisījis darbu precīzi tā kā skice, jo tas laiks un tas veidojums, viņš pats saka priekšā, man reizēm galvā ir kaut kādi 10 varianti, bet man ir tikai viena vāze. Es gribētu, lai man reizēm būtu 10 vāzes, tad es varētu izvēlēties, un tad es varētu tā ļauties tai savai sajūtai, jo tās idejas reizēm ir tik daudz, jo tās kompozīcijas iespējas ir tik bagātīgas, ka tev ir jāprot tā kā viņu izdzīvot varbūt galvā, lai tu atteiktos no visa liekā un paņemtu tikai to būtisko. Esmu beigusi Lietišķo mākslas vidusskolu un absolvējusi Mākslas akadēmiju un iegūstu maģistra grādu keramikas mākslās. Tas bija 91. gads, kad sākās Latvijā mums lielais pārmaiņu laiks, un tad es aizbraucu uz Ameriku. No pelēkā viss aizbraucu uz pilnīgi kaut kādu traku krāsainību. Tas man arī izskoloja un izaudzināja, tā man bija tā kā pašmācība. Nevar teikt, ka es uzreiz tā iespaidojos no Amerikas mākslas, nē, bet es noteikti to kaut kā transformēju caur sevi, un es domāju, ka tas mazliet turpinās kaut kur manos darbos, jo Amerikas māksla ir tik dažāda un tik krāsaina. Manī iekšā dzīvo Imanta Žūriņa skolas estētisms. Es cenšos visus vairāk stilizēt, augu stilizāciju, krāsu pārēju veidošanu, saskatīt vairāk visur nianses, smalkums, detaļu izstrādāšana, ļoti tas triepiens ar steku, tā māla uzklāšana. Un pēc tam, kad es taisīju pie Pētera Martinsona lielās dārza skulptūras galvas, man it kā bija tā noslieca veidot tā realistiski, gan lūpas un kaut kādas detaļas, un Martinsons teica, stilizē lūdzu vairāk stilizē, un tad es uzveidoju it kā reāli, es pat ņēmu pat ar steku, viņu daudzīju nos, lai viņi būtu dabīgi salūzus. Man patika tā kā laust to keramikas tradīciju, man likās, ka agrāk keramika ir tāda smagnēja dārza keramika, tādi lieli objekti dārzos, es gribēju, lai viņu var tā kā transformēt, lai, piemēram, noņemt vienu detaļu un viņš paliktu arī kā konstants darbs. Šis ir mans diplomdarbs, ko es veidoju akadēmijas vēl laikā. Un šis darbs ir tā kā dzīves apliecinājums laikam un formai manai izstādē retrospektīvai Porcelāna muzejā no aprīļa, jo es viņu nolēmu tā kā atjaunot un tā kā pasniegt tā, kā man bija paredzēts viņa diplomdarbā. Es uztaisīju, pasūtīju mākslīgā marmora pamatni, un šī daļa ir taisīta šobrīd darbnīcā. Arī uz augstiem grādiem šamatēta masa dedzināta, jauna cepure, jo laika gaitā cepures bija izjukušas un kaut kur pārvadājot, viņas bija kaut kur pārstrādājušās. Es jau nezinu, tagad jau, ja tā parēķina, jau laikam jau 30 gadi pagājuši kopš diplomdarba laika. Un laika zobs viņa nav skāris nemaz. Pilnīgi fantastiski. Šitā ir mana autora tehnika, ka es olas formā liku
māla plastus iekšā un tad vēl liku pa virsu to šamatu, lai panāktu visus tos dabīgos reliefus. Tā ir viens fragments, kas vēl ir saglabājies ar visām kolonnām, ar manām skaistajām klasiskajām dillēm brūnajām. Redziet, kā tie tūņi skaisti un kā viņa ir ietūnējusies skaisti. Es fabrikā toreiz mīlēju ļoti strādāt ar sāļiem, un šis ir ietonēts ar mangānu sāli. Simboliņš sēņa, kāds viņš izstāsta šobrīd, viņš ir laika gaitā ļoti pārmainījies, jo kādreiz uz katras vāzes atsevišķi veidojas sēņa maziņa, un tad viņai bija pilnīgi cita forma, un tā pamazām, kamēr es viņu noslīpēju, kamēr šobrīd viņa tāda ir, kā es lieku uz traukiem, jau man viņa ir jau gadiem tā mazā formiņa saglabājusies. Protams, tagad es viņu uzveidoju, atlieku ģipsītī, un tagad es atspiežu. Agrāk es atceros, es katrai vāzei veidoju sēņu atsevišķi pati. Tā man tas simboliņš ir atnācis pamazām, un ar to simboliņu es arī spēlējos. Man, piemēram, patīk matētais pret spožo, man patīk, ja vāze ir spoža, tad es tīru glazūriņu nost, un es tad paliek matēts. Ja es izmantoju matētu glazūru vai darbs ir matēts, tad es klāju ar rotiņu spožo glazūriņu atsevišķi tikai uz tās detaļas, lai pēc tam uzklājot trešo reizi zeltu, lai piededzinātu, lai tā sēņa tikai izceļās, lai sēņa spīd. Man patīk tā spēlēties, tāpat kā man patīk ar formu spēlēties un viņu būvēt, ka viņu var kaut kā pārveidot, tad tāpat arī man patīk arī, ka ir matētais pret spožo. Man ir tuva Japāņu estētika, man patīk tāds vienkārši, man patīk arī atteikties no daudz kā laika gaitā. Es pati attīros, tā kā atmetu visu lieko, jo man liekas, jo lakoniskāk, jo tīrāk forma, jo man liekas, viņa tā kā nospriegotāk, viņa tā kā vairāk skaistāk uzrunā varbūt cilvēku. Keramikas process tā nav viegla profesija. Keramiku ir jāpiec ļoti jūtīgi, jo pie keramikas tev visu laiku ir jāatgriežas. Tev jāapstāsta, kā viņš žūst, jāapstāsta tas process, vai nav jāapsedz, vai nav jāatsedz. Process tevi tā pārņem, ka tu nemani, ka tas ir diezgan fiziski smags darbs. Es novēlu jaunajiem keramiķiem iet par šo savu ceļu, un brīžiem arī apstāties, padomāt, pavērot. Ir šobrīd tāds steidzīgs mums laiks, tāds viņš ir. Viņš mums tā kā uzliek to savu to zīmogu, to nospiedumu, ka viss ir jādara steidzīgi un jāatrod tā sava vieta un ceļš, jābūt ceļam ir savam.